Re, viss ēters ir te! Bet tiesības sargs Juris Jansons iesniedz pieteikumu Satversmes tiesā par likuma nepildīšanu saistībā ar mediķu algu palielināšanu. Jo ziņots, ka 2020. Gada budžetā Saeima neparedzēja naudu mediķu algu pieaugumam par 20%, kaut gan tas bija ierakstīts likumā. Saeimas juristi par to viedokli soli sniegt tad, ja lieta tiks ierosināta un plašāk Māris Klūga. Pagājušā gada sākumā, kad partijas vēl nebija izveidojušas valdību, tikko ievēlētā Saeima ar likumu noteica, ka mediķiem katru gadu algas jāpalielina par 20%, taču vēlāk budžeta sarunās partijas par to vienoties nespēja. Solījuma laušana pagājušā gada nogalē izsauca medicīnas darbinieku protestus, kā arī parakstu vākšanu par Saeimas atlaišanu. Tagad ar pieteikumu Satversmes tiesā par to vērsies tiesībsargs Juris Jansons. Mēs devām Saeimai 5 mēnešu laiku, tātad lai labotu kļūdu. Un līdz 1. jūnijam bija nulle reakcijas, vispār nekādas. Tad, kad mēs sākām interesēties Saeimā, Saeimas komisijās, kāda tur būs tā atbilde, vai būs vai nebūs, tad tas, ko mēs saņēmām informāciju, proti, ka mēs esam pieņēmuši zināšanai. Jansons ir pārliecināts, ka Saeima, nepildot pašas pieņemto likumu, pārkāpusi gan Satversmi, gan Saeimas kārtības roli. Parlamenta juristi par to viedokli nesniedz, jo vispirms esot jāizvērtē Jansona pieteikums, kā arī jāsagaida, vai tiesa uzsāks lietu. Pieteikuma pamatojumu atsakās vērtēt arī par veselības aprūpu atbildīgās Saeimas sociālo un darbu lietu komisijas vadītājs Andris Skride. Viņš gan stāsta, ka tiesības argu atbalsta un cer, ka pieteikums Satversmes tiesai būs vēl viens arguments koalīcijas sarunās, lai mediķiem algas palielinātu. Es ceru, ka šis solis palīdzēs arī pārējām Saeimas frakcijām un arī visiem pārējiem saprast, ka mediķiem algas ir jāpieliek. Kļūdas labojums un cieņa pret valsti un Satversmes tiesu no parlamenta puses būtu, ka viņi tiešām publiski pirmām kārtām atzītu, jā, viņi ir pieļāvuši antikonstitucionālu rīcību un ar konkrētiem jau atbildīgiem soļiem, lēmumiem ir gatavi to labot. Lai mediķiem algas palielinātu par 20%, šogad bija nepieciešami 120 miljoni eiro, taču Saeima tam piešķīra tikai pusi. Likums paredz palielināt mediķu algas vēl par 20% arī 2021. Gadā. Māris Klūga, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.